Re, viss ēters ir te! Morālajai un politiskajai sadarbībai beidzoties arī ekonomiskās saites ar Krieviju zūd un ir jāmeklē veidi, kā ar to sadzīvot. Šādu vēstījumu pauda valsts prezidents Egils Levits, kurš kopš vakardienas viesojas Daugavpilī. Latgales pašvaldību vadītāji šodien gan vairāk izteica bažas par finanšu grūtībām. Valsts prezidenta vizīte Daugavpilī sākās dienu pēc pilsētā Ukrainas atbalstam veltītā gājiena un koncerta. Sabiedrības noskaņojums šajā pilsētā un Latgalē kopumā radīs jautājums ne tikai par to, kā šeit sniedz atbalstu Ukrainai, bet vairāk par to, vai un kā šeit nosoda Krievijas agresiju. Tagad aizveras jauns zelts priekškars. Un šis zelts priekškars ir tieši uz Latvijas austrumu robežu, tas ir Latgalē. Robežojoties ar Krieviju. Garākā saruna šodien veidojās uzklausot pašvaldību vadītājus. Prezidents netieši uzsvēra, ka Latgalē daudziem ir jāmaina domas. Tas nozīmē, ka visa ekonomika, un Latgalē tas varbūt ir svarīgāk vēl nekā citur, ir jāorientē uz citiem tirgiem, uz citu virzienu, uz Eiropas virzienu. Uz rietumu virzienu. Daugavpils mērs un arī citi Latgales pašvaldību vadītāji tomēr sūrojas par ekonomiska rakstura problēmām, ka reģions aizvien daudzos attīstības rādītājos atpaliek no pārējās Latvijas it sevišķi Rīgas. Vietvaru vadītāji žēlojās, ka šobrīd saskaras ar to, kā atrast papildus naudu brīvpusdienu sarūpēšanai, kā arī būvprojektu realizēšanai. Pirmām kārtām mums ir jāatstās iedzīvotāju virzienā. Jo pašvaldības ir vistuvākas iedzīvotājiem. Mēs ļoti aktīvi komunicējam ar mūsu uzņēmējiem, ar kuriem jau pēdējo nedēļu laikā mēs esam apzinājuši pamat problēmas, gan sakarā ar energoresursu sadārdzinājumu, gan sakarā ar izēvielu sadārdzinājumu. Tā ir skolnieku ēdināšana. Uzņēmēji atsakās vienkārši piegādāt pārtikas preces par to cenu, ar ko ir noslēgti līgumi. Garantētais iztikas minimums, maznodrošina, trūcīgais, tātad pirms skolas, algas skolotāji, ēdināšana, un pēkšņi mums paņem 5% nostā bija lielākā kļūda. Stāstīt patiesību un runāt ar cilvēkiem par karu Ukrainā ir katra pilsoņa, tostarp arī pašvaldību vadītāja pienākums, uzsvēra valsts prezidents. Vēl bez Latgales pašvaldību vadītāju uzklausīšanas valsts prezidents šodien tikās arī ar jauniešiem un skolotājiem. Daugavpils skolās atzīst, tik tiešām pēc Ukrainas kara sākšanās viedokļi šeit bija dažādi. Protams, bērniem ir dažādi viedokļi dažkārt, bet jebkurā gadījumā mēs nebaidamies runāt, mēs savu viedokli paužam dziesmās, zīmējumos. Milzīgs uztraukums, pārdzīvojums, jo tie ir konkrēti cilvēki, kurus viņi zina. Ja? Līdz ar to tā iesaistīšanās katram ir ļoti, ļoti, ļoti emocionāla un atšķirīga. Skolēni ir piedalījušies gan gājienos, gan arī mītiņos, gan arī aicinājuši iesaistīties ziedojot. Daugavpils valsts gimnāzijā stāsta, ka drīz papīra putniem zili dzeltenajās krāsās pievienosies arī sarkani un balti par godu maija svētkiem Latvijas neatkarības atjaunošanai. Dīnija Ļanova, Māris Justs, Vidzemes televīzija.